Labdien! Paldies Andrim, ka uzaicināja šodien mani ciemos. Un tā mana liecība būs, es viņu varētu tā kā nosaukt, iedalīt tā kā trīs daļās vai trīs fāzēs, bet tā pamatliecība būs par to, kā es esmu nonākusi pie Dieva, es gribētu teikt tādā pilnībā un līdz mūža galam, tā kā es to izprotu, kā Dievs to vienmēr vēlējies. Jo Dievs pie manas sirds ir klauvējis vien no pašas manas bērnības. Tā pirmā fāze, par ko es gribētu tā kā runāt un stāstīt, ir tāda, ka pirmo reizi, kad Jēzus atnāca, viņš nāca pie manīm sapnī, es viņu redzēju. Mēs kādreiz dzīvojām tādā vecā koka mājā, mums sētā bija aka, un viņš sēdēja tieši pie šīs sakas. Un es biju ļoti pārsteigta, tai sapnī, kad Jēzus pie mums ir atnācis sētā, un es zinu, ka viņš ir atnācis pie manīm. Un es tā kā nāku pie viņa klāt. Es neatceros, toreiz man bija kaut kādi 5 gadi plus mīnus apmēram tāds vecums. Un toreiz es ļoti viņam lūdzu par savu veco tēvu, jo viņš bija uz gultas ļoti slims, jau pirms miršanas un par to, lai viņš viņu tā kā izglāba un tā. Ja es neatbildēju to manu lūkšanu, viņš tā kā galva nodūris skatījās zemē. Un tad es sapratu, ka nu, laikam ir pa vēlu, ka viss, kad labai mans vecais tās ir izdarījis cita izvēle vai kā, bet viņš šo lūkšanu neatbildēja. Un, bet tas man ļoti spilgti iespiedās atmiņā viņa kājas. Es nezinu, kāpēc tieši kājas tajā laikā, bet tagad, kas notika pagājušā gada augustā, ko es vēlāk paskaidrošu, es sapratu, ko nozīmē šīs kājas. Un viņš tā kā sēž tās kājas tā kā nedaudz atkailinātas un kā jau vīriešiem biežās ir tā kā, nu, ar apmatojumu spalvēnus, un es tā kā to rezultā brīnījos. Nu kā tā parasti, taču visās filmās, un arī bērnībās jau bija, jo filmas jau sāku skatīties un lasījus un bildēs, nekur Jēzus tā neatēlo, bet es viņu redzēju pilnīgi tādu parastu cilvēku, kādu esam, nu, mēs visi, kādu mēs esam ar matiem, ar apmatojumu, viss tādu, vai ne, tā kā svētbildēs, kā zīmē. Nu, lūk, un tas bija tāda pirmā tāda sastapšanās ar Jēzu. To, ko es teicu par šiem trīs etapiem, tā pamatliecība, kā es nonācu līdz pilnai ticībai Dievam. Es gribētu teikt to tā, ka Dievs un ticība Dievam nav tikai tādā garīgā izpratnē, bet kad gan Dievs, gan arī vēlns, Dievs, kā Jēzus nāca pie mums fiziskā formā, vai ne? Tas nozīmē, ka šī ir garīgā pasaule un ir fiziskā pasaule. Un tāpat kā Jēzus bija fizisks, tāpat arī ir šī, arī vēlns var būt fizisks. Un es to esmu gan pati piedzīvojusi, gan redzējusi, un arī caur šiem notikumiem, ko es tagad stāstu, tad šī satikšanās ar Jēzus sapnī, tā bija tā kā šī tāda kā lielā, tāda vau, priekš manīm tāds notikums. Pirmā reize, otrā reize tas bija aptuveni 7-8 gadu atpakaļ. Es dzīvoju citā pilsētā, nevis dzimtajā pilsētā. Tagad es esmu dzimtajā pilsētā atgriežusies atpakaļ. Un bija tāda situācija, kad pastaigājoties pa vecpilsētas ieliņām, es tā kā jauns iebraucējs, es vēl nezinu, kuru sievietēja frizieri vai manikīri, un es tā kā eju meklēju, un es eju tā kā tām vienām stiklotajām durvīm garām, tā kā vienreiz, kā liekas, ka varētu tur tā kā otrais, tā kā trešo reizi, un tad vienā reizē es pastaigāju, es tā kā nofotografēju to telefonu numuru, un kaut kā vienā reizē man atnāk tā sajūta, nu, kad ir jāzvan uz to numuru. Un tā bija tā, es gribētu teikt, tā kā tā liktenīgā reize vai kā, aizējot izrādās šī sieviete, kas veica šo manikīru darbu, viņa bija no vasaras svētku draudzes, un mēs sākām runāt par garīgām tēmām, un viņa man paēca vēl līdz uz dievkalpojumu. Ja es pirms tam biju gan kristījusies, un es biju pie luterāņu draudzes, un kā jūs teicu, es tā kā ar Dievu tā kā savā sirdīs tā kā biju kopš bērnības, bet tāds apzināts lēmums līdz galam man notika tikai tagad, ir noticis pēdējo 2 gadu laikā. Un tad savukārt šis izšķirošais brīdis un solis bija tieši tā reize, ka šī sieviete man paaicināja līdz dievkalpojumu. Es šajā draudzē ierados,
Un kas notika slavēšanas laikā, kas priekš manīm bija kaut kas tāds, ko es nevaru aizmirst, kā Dievs man pieskārās pilnīgi fiziskā veidā, jo tad, kad draudzi slavēja, dziedāja man, es nevarēju pretoties šīm asarām, es ļoti, tā kā, ļoti cietos tā kā neraudāt, jo mums ir iemācīts, ka nu, raudāt nav smuki, ja tas cilvēks tev jāsavācās, un viss šis cilvēciskās domas jaucās kopā ar to, kā es tajā brīdī jutos. Un kas tajā brīdī notika? Es jūtu, kā man fiziski, es to nemāku izskaidrot, saka, ka Dieva gars nāk maigi, viņš neuzbāžās. Bet tajā brīdī Dievs atnāca tik spēcīgi. Viņš, es jūtu, kā man fiziski atrāku sirdi vaļā. Es to nemāku izstāstīt, es pilnīgi jūtu, kā fiziski man sirds tiek atrauta vaļā. Man pilnīgi jūtu, kā fiziski iesāpējās. Un visu man nāca tādas asaras, es raudu un visu. Es sajūtu, kā Dievs manā sirdī ienāca fiziski. Tas nebija ne caur prātu, ne caur domām, bet tīrā fiziskā veidā. Un ļoti daudz kristiešu to nevar saprast, citi vai to nav piedzīvojuši, vai domā, ka tā nevarētu būt. Es par to liecinu, jo es to esmu piedzīvojusi un zinu, kā Dievs var nākt šādā fiziskā veidā. Ja svētais gars pieskarās, cilvēki krīt, vēl kaut kas notiek, tad es zinu, ka arī tādā veidā tas var notikt. Un kopš tā laika es visu laiku par to domāju, es regulāri sāku klausīties Latvijas kristīgo rādio no rītiem, braucot uz darbu. Un tā, tas nākamā fāze, ko es gribētu tā kā teikt, šī trešā, šī beidzamā, kurā es arī patreiz atrodos visu savu pēdējos tos divus gadus, bija tā, kad atgriežoties atpakaļ jau savā dzimtajā pilsētā, un es ticu, ka Dievs man arī tā veida, ka tā vajadzēja būt, viņš jau mani tā kā gatavoja tai trešajai fāzē, jo iespējams manī bija tāda ļoti liela tāda augstprātības uz cilvēkiem no augšas skatījos, un man bija pilnīgi, nu, tā uztvera pa cilvēkiem, pa lietām, nu, tā diezgan pasaulī, kā jau mūsu laikos arī ir, ja. Man bija tā, ka tad man vēl nebija mašīnas, un vajadzēja braukt ar sabiedrisko transportu, un es atceros, kad man stāv tie pieturā, man ir kauns, ka man kāds neierau, kas te ciemā, tur esmu tajā pieturā, es esmu tikko braucu ar tādu gulīgu mašīnu, tagad man nav nekauna, man jābrauc ar to autobusu ir vai ne, un es atceros, es kāpju iekšā, man visi cilvēki likās tādi, nu, kā lai to pasaka, kad tādi, tā kā tādi slimīgi, tādi nabadzīgi, tādi nelēmīgi, man bija tādi pilnīgi, es izjūtu pilnīgi pretīgumu pret tiem cilvēkiem, bet pagāja kāds laiks, un es uz šiem cilvēkiem sāku skatīties visam savādāk, jo tā vieta arī, kur es dzīvo, tur diezgan daudz arī Romu tautības cilvēki dzīvo un vispār mazākuma tautības cilvēki. Un tad, kad es redzēju, kad šie cilvēki, ka viņi laipni uz tevīm skatās, viņi smaida, viņi tāpat šie čigāni palīdz man ar ratiņiem, sula ratiņiem braukājiem ar mazā bija maza, palīdz iecelt un izcelt un piedāvā tev sēdvietu. Un es ticu, ka Dievs man iedeva sākt skatīties uz šiem cilvēkiem savādāk, jo es vairāk neskatījos uz cilvēkiem no tā ārējā, bet es sāku ieraudzīt cilvēku sirdis. Un es ieraudzīju, cik gaiši cilvēki tie ir. Un nav svarīgi, kā viņš izskatās, vai kā viņš ir ģērbies, vai kā viņš varbūt tur citi ļoti tā rupji, visādīgi runā un izsakās, bet kas ir viņu sirdīs, viņu būtība iekšā, tas tā gaisma, kas viņos ir, ja? Viņam tikai vajag mazliet to ievirzi, viņiem vajag pieņemt Jēzu, lai tā gaisma pilnībā iznāk, jo tur viņi dzīvo tā kā tajā pasaulīgajā, bet Dievs man iedeva parādīt, kad, kas ir viņos iekšā tas mazumiņš no viņa, jo katrā mūsos jau ir arī daudz cilvēks, viņā vienalga ir mazumiņš arī no Dieva, tikai viņš pats to var neapzināties. Nu, lūk, un tā Dievs mani gatavoja līdz brīdim, kad 2019. gada Ziemassvētku vakarā, es nezinu, kāpēc,
nāca prātā doma, es domāju, ka Dieva gars man uz to vadīja, kad man ir jānoskatās filma par Noā. Noas šķirsts pēdējā jaunākā filma, kas ir. Un šajā filmā, protams, ir ļoti daudz fantastikas, un kā jau režisors kā to ir gribējis pateikt, kaut kas daļa no Bībeles, kaut kas daļa no viņa fantāzijas, kā jau katra režisora izlēš caur sevi, kā viņa to redz un saprot to lietu. Bet es to filmu biju pirms tam jau kādas četras reizes redzējis, bet šinī reize mani kaut kā tik ļoti tas uzrunāja, bet to es sapratu tikai nākošajā dienā. Tajā vakarā es vienkārši noskatījos to filmu, kā parastu filmu, gāju gulēt un viss. Un tad šis trešā fāze, šis liktenīgais notikums manā dzīvē. Es no rīta pieceļos, tā kā izkāpju ārā no gultas, un es nemāku to izskaidrot. Vārdiski ir ļoti grūti centieties saprast. Bija tā, kad es nostājos kājās, paskatījos ārā pa logu, un es redzēju, ka, nevis es redzēju, bet es fiziski jūtu, kā caur manī, caur manu prātu, caur manu galvu, caur visam ķermenim izlīst ūdens, es to sajūtu fiziski. Es fiziski sajūtu, kā man iziet cauri ūdens, cauri visam ķermenim. Tajā brīdī es nesapratu, ko tas nozīmē, meklējot informāciju, kas tas varēja būt, tagad es to varu skaidri pateikt, ka tas bija svētais gars. Un tajā brīdī, kad šis fiziskā šis notikums notika caur mani, es paskatos caur logu, un manā prātā nāk tādi vārdi, tas ir sācies. Es vispār neko nesapratu, kas ir sācies, kur sācies, kāpēc sācies, kāds vispār sakars. Tad es apsēžos tajā gultā, tā kā mēģinu saprast, jo pirmkārtām tev jau jāsagrimo tas, kas fiziski ar tevīm tikko notika. Nākamais tev ir jāsagrimo šie vārdi, kas nāk tavā prātā. Un tad tikai pēc tam es aizdomājos par to filmu priekšējā vakarā, ko es noskatījos. Kāds sakars tajā filmē ar to, kas tikko notika, tie vārdi, tas ir sācies, kas sācies. Un es pie sevis tā kā tā padomāju, nevar būt, ka es sācies tas pats, kas ko tajā filmā par Noa laikiem. Un es ļoti intensīvi sāku vākt informāciju, kāds sakars ir ar Noa laikiem, ar mūsdienām. Protams, tagad es jau to visu saprotu. Tajā brīdī es to nesapratu. Un tad, kad es nonācu pie šī, kad šais laikos būs tāpat kā Noa dienās, ja, tad es sapratu, ko Dievs man bija brīdinājis par to, kad, ko es arī ticu, kas man ir jānes tālāk citiem cilvēkiem, un kristieši jau to zina, tikai ne visi spēja aptvert, ka mēs esam šo beigu laiku, tā kā, nu, uz pēdējās sliekšņa. Es nezinu, vai tas ir, es ticu, ka mēs esam pēdējā paudze, iespējams, ka ne, to tikai es zinu Dievs, ja? Bet caur to, ko Dievs man parādīja, es ticu, ka tā tas arī ir. Un tajā brīdī, tad, kad es to apjautu, tad, kad es sapratu, es tās pirmās nedēļas, šos pirmos divus, trīs mēnešus, es pilnīgi tā kā, tā sajūta man bija tāda, ka es tā kā dzīvo tā kā 2-3 metri virs zemes. Es tā kā nespēju tā kā vairāk sajust prieku par apkārtējo vīdi, par pasauli. Man visu laiku malās manā prātā šīs domas. Pēdējie laiki, visu laiku, bez pārtraukuma. Un manī bija tik dzīvs šis Dieva gars, tā kā es arī pirmīt minēju par to, kad es nezināju, ko ar to darīt, kad vienīgais mācītājai telefona numurs, kurš man bija, es uz to zvanīju, mēs sarunājām tikšanos, es viņam izstāstīju, kas ar manīm ir noticis, un es viņam saku, man liekas, ka Dievs grib, lai es par to eju un runāju, un paldies par šo iespēju, par to, kad es cilvēkiem kaut vai tādā veidā to varēšu pasniegt, un varbūt, kad kādam tas
arī nu, priekš sevis tā kā liks aizdomāties par to, kas varbūt ar viņu ir noticis, jo dažkārt, kad Dievs nāk un uzrunā mūs, mēs to mēģinām tā kā izsviest no sava prāta un pateikt, nu kas pa muļķībām nāk manā galvā, bet tā kā mēs to paņemam ar atvērtu prātu un sākam meklēt atbildes uz to, ko Dievs mums rāda un dod, tad mēs pēc tam saprotam, kas ir tas, ko Dievs mums ir mēģinājis pateikt un pagāja tā kā Ziemassvētki, pagāja šis jaunais gads, un ar ko vispār 2020. Gads, ar ko vispār sākās? Sākās ar šo lielo drosmīgu ugunsgrēku Austrālijā. Un es pie sevīm stāju, jā, re, kur ir, un tas, un es jau pilnībā jau tā kā jau gaidīju, kas būs nākamais notikums, Bet es nekad nevarēju iedomāties, kad šis viss trakums, tāpat, kas viss tiek minēts par visiem šiem notikumiem, kas būs beigu laikā, kad viss sāksies, varbūt šis ugunsgrēks, varbūt tā bija viena no zīmēm, bet šis pandēmijas laiks, viss šis saistībā ar šo Covidu, es pēc tam sapratu, jā, ka tas ir tas, par ko Dievs man brīdināja, jo šis ir pats beigu sākums. Un es nekad nevarēju iedomāties, kad es dzīvošu un kad mēs to tā kā visu fiziski jau šodien tagad tā kā piedzīvosim un redzēsim un tādā veidā. Un tad man bija ļoti liels sapnis, lai gan es biju kristījusies tradicionāli luterāņu baznīcās, kā ir pieņems, man ļoti gribējās. Un šī laikā nāca šī ļoti spēcīgā sajūta, kad es gribu ūdens kristības. Un es ļoti meklēju draudzi, kuru varētu man palīdzēt. Es meklēju draudzi, kur varētu iet uz dievkalpojumiem. Sākumā 2020. Gada, kad bija viss aprīlis, maijs, jūnijs, es nevarēju tikt vienā draudzē. Es rakstīju, zvanīju, visur piedāvāju tikai attālināt. Un es sapratu, ka man tas neder. Man vajag draudz, man vajag izstāstīt savus pārdzīvojumus, man vajag šīs ūdens kristības. Un man visu laiku bija tas, ka tagad, nu, ka nav laika, viss tagad to visu vajag izdarīt. Un vēl līdz, pirms es nonācu līdz šīm ūdens kristībām, kas bija pagājušā gada augustā, ļoti brīvišķīgā dienā, un Dievs visu vēl bija izkārtojis tā, ka man pašai viņas bija priekš sevim jānoorganizē. tas bija ļoti skaists pasākums un vienkārši fantastisks. Līdz tam bija arī tā, kad braucot autobusā savas pilsētas ielā, pa to maršrutu braucot, bija lieta tāda, kad es uz ielas ieraudzīju. Es nezinu, vai tas bija velns, vai tas bija velnu sūtīts dēmons, bet to acu skatienu un to, kāds viņš izskatījās, es to nekad mūžā neaizmirsīšu. Un es atceros, es toreiz tādās tā kā izbailēs, pārbraucot mājās, viņu ieraugot. Es uzreiz paņēmu savus bērnus, mēs lūdzāmies, un es atceros toreiz vēl savām meitenēm pateicu tā, kopš šodienas mēs lūksimies katru dienu. Un, ja arī vēlns centās mani iebiedēt, vai kāds bija viņa nolūks, es nezinu, bet pēc tā acu skatiena izskatījās tā, ka viņš mani vēro. Viņš mani vēro visu laiku. Varbūt viņš netiek fiziski klāt, varbūt viņš var ietekmēt apkārt caur apstākļiem, bet viņš visu laiku ir blakus. Un tajā brīdī, ko es vēl sapratu, kad ja jau tu esi fizisks un reāls, vēl jau vairāk, cik reāls ir Dievs un Dieva valstība. Un tajā brīdī, kad tev vēlns cenšas iebiedēt, manā gadījumā viņš izdarīja pilnīgi pretēji. Mana ticība auga vēl vairāk Dievam. Viņš izdarīja faktiski pakalpojumu. Protams, šīs bēles saglabājās kādu brīdi, kādu laiku. Es varbūt citā reizē arī izstāstīšu, kā es viņu redzēju, kāds viņš izskatījās. Un tas ir cits stāsts jau. Bet tas, ko es gribu tālākais pastāstīt par šīm kristībām, kad kristību dienā, pirms, kad es gatavojos braucot uz ezeru, tur, kur mums arī notika šīs kristības bija mana vēl vienam vīrietim,
bija tā, ka šī ir tāda ļoti intīma daļa attiecībā pret manību, un tas vairāk ir aktuāls sievietēm, nevis vīriešiem. Es tā kā velku šo pleitu mugurā, jo es gribu baltā pleitā, un tie priekš manīm bija, nu, priekš manīm vislielākie svētki manā dzīvē. Un es tā kā skatos savām kājām, un tur tā kā likās, ka tā kā vajadzētu, nu, vajag epilēties vai nevajag. Es pēc vienu tā domāju, nu, nē, taču ir tā, būs daudz cilvēku un tā, un visu, un ka varbūt, nu, vajag un tā, bet nav vairāk laika, ir jāskrien, jau visu, mēs gatavojamies un tā, un ir jābrauc uz baznīcu, visu kaut kas vēl jāvada, vēl daudz, kas ir jādara, un es pēc vienu tajā brīdī, un man uzreiz atnāca atpakaļ tas sapnis, ko es redzēju 5 gadu vecumā, ar Jēzu sēžot pie akas, ar šīm kājām, un tad es sapratu, kad tas, ko viņš man mēģināja pateikt tajā reizē, lūdzot par savu veco tēvu, es nezinu, kā tas ir, bet Jēzus man mēģināja tā kā parādīt un pateikt par to, kas attiecās uz manīm. Un savā ūdens kristību dienā man sasaucās kopā šīs kājas, viņas un manējās, un tajā dienā tad es sapratu, kāpēc šīs matēnās kājas, jo tā ir mana īstā diena, tā ir mana izšķirošā diena, un tad, kad es to sapratu, es ar ļoti lielu, tādu priecīgu lielu sirdi dodamies, braucam uz turieni. Bija ļoti, ļoti karsta, silta diena, ūdens vispār kā piens, viss ideāli, nu tā, ka vispār nav ko vienkārši labāk, bet nav ko vēlēties, un šī saimniece, kurai piederēja šis ezers, kurus bija sarunājusi, mums arī slavēšana notika paralēli citiem bloks visu mājā, bija kāzes arī tajā dienā, un vispār tajā vietā, tajā dienā bija ļoti milzīgs svētki, nu tā ļoti brīnišķīgi. Un tā saimniece neskapēc bija izdomājusi, ka viņa grib šo kristīšanos un visu šo brīdi tā kā fotografēt. Nezinu, kāpēc viņa tā ienāca prātā, ka viņa tā grib. Un pēc tam pēc kristībām, tad, kad jau bija pēc visa tā pasākuma, bija jāiet tā kā naudiņas samaksāt, jo tā bija privāta zeme un tur viesu mājas un tā. Un viņa atver vaļā telefonu un rāda man tās fotogrāfijas, kur viņa safotogrāfējas. Viņa saka, paskatieties tajā, viņa gan filmē, gan fotogrāfē. Viņa saka, paskatieties kāds liels, balts, putns, kristība brīdī, lidojums pāri. Es tā kā, nu, es nespēju tā kā to tā kā, nu, tajā brīdī, nu kā, mēs neviens neko neredzējām, un pēc tam, ka mēs tā kā pievilkām tuvāk tās fotogrāfijas un skatījāmies šo uzfilmēto materiālu, jā, pat tiešām tā arī bija tajā brīdī, ka mēs apdīvā ar to otru cilvēku, to vīrieti iebridām ūdenī un devāmies jau uz šo ūdens pagremdēšanu, tajā brīdī liels balts, tāds putnis pārlidot pāri, un tas bija, nu, tik skaisti manā sirdī, tas bija, man liekas, tā bija tik brīnišķīga Dieva dāvana, un ar visām šīm zīmēm, kas notika, es sapratu, ka tas ir ne tikai ir īsti, tas tikai nav, nu, tik reāli, to pat nevar vārdiem izskaidrot, un tai draudzē, kurā es esmu, šai vesarsvētku draudzē, ir viena sieviete, kurai ir Dievs devis dāvanu redzēt lietas garā. Un viņa pēc tam, pēc slavēšanas liecināja to, kad viņa redz, kad, ne, tas bija tā kā nedēļa pēc nākošajā dievkalpojumā, kad viņa bija redzējusi, ka tajā vietā, kur notiek kristības, kad ir sapulcējušies ļoti, ļoti daudz eņģeļu. Nelabā nebija vispār, viņam tur nebija vietas, viņa saka, es to redzēju, viņa saka, ar tādiem lieliem, skaistiem spārniem, viņa saka, ne jau ar izplēstiem, bet nolaistiem, bet ar spārniem, viss tā pļava bija pilna ar eņģeļiem, un es viņai toreiz vēl pēc tam pienācu klāt un teicu, kā arī es gribētu redzēt eņģeļus, un pagāja kāds laiks, un arī Dievs man iedeva šo dāvu un redzēt garā, un pienāca pirmā reize, kad liecināja arī es, ko es redzu, un
tad viņa man pienāca klāt, tas bija pirms pāris nedēļām starp citu, un viņa man teica, tagad tu redzi, kā ir redzēt garā, un tā ir tā dāvana, ko Dievs ir devis tev. Paldies par šo dāvanu, es ticu, ka šīs dāvanas tiek dotas, ne jau mēs, lai tīksminātos, cik es foršs, cik es labs, bet tāpēc, lai mēs kalpotu cilvēkiem un lai varētu stāstīt par šīm lietām. Un man arī sasaucās uzreiz kopā tas, kas ar manī notika 2019. Gada nogalē, ko Dievs man iedeva ieraudzīt un saprast, kad ir lietas, ko Dievs dod redzēt, kas ir jādod Jānis tālāk cilvēkiem, lai arī viņi par šo uzina. Un vēl nobeigumā gribu pateikt par to, kad augustā pēc kristībām, cik ļoti sāka mainīties vispār ne tikai mana domāšana, bet arī visa mana tā kā arī šī fiziskā dzīve par to, kad man alkohols vispār vairs negaršo, kādreiz man ļoti šampaniets garšoja, kādreiz šat tad uzpīpēju, nebija tāds nopietnis pīpētājs, bet pīpēju, un mani Jēzus pilnībā no tā atbrīvoja. Es atceros, kad vēl, starp citu, vēl pēc kristībām ar draugiem braucām tepat Rīgā uz tādu ezīšu festu, un tur ir tāda vieta, kur var aiziet tā kā atsevišķi uzpīpēt, un ieradumu pēcēju to un dari, vai ne? Un es tā kā paņemu to cigaretu un tagad eju uz to vietu uzpīpēt, un es tā kā sāku pīpēt pāris dūmi, trīs, vai cik tur bija neatceros. Un es dzirdu, kā Jēzus manā prātā saka, es esmu ar tevi līdz galam. Un bris man vairāk nevajadzēja, es to cigareti nodzēsu, un tā bija mana pēdējā cigareta. Es biju kaut kad vēl kaut kad mēģinājusi, bet man bija tik pretīgi. Man pretīgi no tās smaržas, no tās garšas. Man ir, es to nemāku izskaidrot, kad cilvēks mainās, tad, kad piedzimst no augšienes, jo es varu 100% garantēt, ka es piedzimst no augšienes. Sākumā es par to šaubējos, bet tagad es zinu 100%. Tad sāk mainīties viss, ne tikai domāšana. Cilvēks fiziskā izskatā sāk mainīties maņas, garšas. Viss mainās, pilnīgi viss mainās. Un paldies par to Dievam un slavu Dievam. Un Jēzum par to, ka viņš ir bijis ar manī kopā jau kopš pašas bērnības. Un paldies par draudzi, un paldies par Andri un par sadraudzību, par to, ka man bija iespēja liecināt. Paldies!